Jā, labdien! Patiesībā mans uzdevums 20 minūtēs pastāstīt par to, cik fantastiski iespēja mums visiem tiek dota, ko nodrošina mana ekonomika veidotāji, tad materiāls, kā mēs to varam izmantot. Bet, ja mēs atskatāmies uz pirms pusdienu pauzes diskusiju, tad diskusijā izskanēja viena no tēzēm, tur bija daudz tēzes, izskanēja viena, ka mums ir pašiem jāpiedzīvo, skolēniem pašiem ir jāizspēlē dažādi finanšu pratības problēmu jautājumi. Tieši tāpat mēs tikko veiksmīgi izspēlējām fantastisku iespēju piedzīvot, kā tad vajadzētu justies skolēnam, kuram tiek piedāvāta lieliska informācijas pakete, un pēc tam uz šīs paketes mēs būvējam jautājumus. Es domāju, ka tieši tāpat kā es, arī jūs katru gadu varat vaļā naudas skolu, skatāties Latvijas Bankas ekonomistu piedāvāto prezentāciju, šķirat, izmantojat šos slaidus un dodat skolēniem. Un patiesībā šis ir sākums par to, kāpēc tad un kā mēs varam izmantot šo jauno piedāvājumu padziļinātajam kursam, tad visiem mums izaicinājums, tanī pašā laikā milzīga iespēja, gan politikas, gan tiesību, gan ekonomikas jautājumos atrast veidu skolēnam, kā tad skatīties uz daudziem jautājumiem padziļināti. Es esmu sagatavojis lapiņas, lai kaut ko neaizmirstu, bet es ceru, ka es visu pastāstīšu. Kā jūs redzat šajā slaidā, patiesībā es gribu šajās 20 minūtēs iedot trīs lietas. Trīs lietas par to, cik ļoti šie materiāli ir sasaistīti ar padziļināto kursu sociālās zinātnes 2, par to, kāds ir tā saturs, un kā mēs šodien ejot mājās, domājot par to, ka mums ir jāgatavojas 2. septembrim, kā mēs, izmantojot jau pašlaik ievietotos materiālus, varētu sākt veidot tematu plānu. Piedodiet, ka tik piezemēti pēc sievas šīs te ekonomikas globālajiem izaicinājumiem, es sašaurinu to līdz mūsu, vai precīzāk manai ļoti būtiskai šaurajai vajadzībai tieši skolā. Šo slaidu esmu sagatavojis, es pieņemu, ka tie, kas ir izskatījuši sociālās zinātnes 2 mācību priekšmetu programmu, jūs atpazīstat šeit visus 5 tematus, un 2 no tiem, inovatīvu pārvaldību un globālu konkurētspēju un cilvēku kapitāls un ilgtspēju, ir tas, ko jums nodrošinās mana ekonomika, padziļinātā kursa, satura, materiāli. Tātad līdzautori ļoti nopietni skatījās uz to, lai iedotu skolēniem maksimālo, ko tad pieprasa, tad šīta konkrētā kursa prasības, lai varētu maksimāli skolotāji atbrīvot no papildus materiālu gatavošanas. Tad šajā slaidā jūs redzat ļoti sīki burtiņi, bet jūs redzat sasniedzamo rezultātu grupas, jo pirmo reizi mēs ekonomikas zinātnes aspektus un izpratni iedodam ne tikai caur zināšanām un faktiem un algoritmu pielietošanu, bet šīs zināšanas un izpratni sasaistam kopā ar dažādām sasniedzamo rezultātu grupām. Iespējams, ja argumentēšanu un analītisku spriešanu mēs par to tā nesaucām, un tagad to nosauc varbūt citos vārdos, tad es pieņemu, ka tikai retajam bija iespēja nonākt līdz problēmu risināšanai, vai arī nosaucām tādu prasmju grupu kā ekonomiska modelēšana, sasaistot to kopā ar citiem mācību priekšmetiem, jo mēs modelējam bioloģijā, mēs modelējam matemātikā, gal galā mēs modelējam arī politikā, modelējam arī ekonomikā. Tātad materiālu veidotāji ļoti precīzi skatījās uz šīm sasnodzemo rezultātu grupām, lai tas nebūtu jums nekas tā kā pārsteigums un jums nebūtu nevienam tas jāmeklē. Lai es apstiprinātu to, ko es tagad stāstu, esmu izgriezusi no jau mana ekonomika materiāliem šīs divas tabulas. Un ja mēs skatāmies uz mana ekonomikā tēmas cilvēku kapitāls un ilgtspēju uzdevumu veidiem, tad jūs redzat, kā katrā tematā ir vismaz 4 uzdevumi, dažos tematos arī ir 5 un 6, tad apakš tematā. Un jūs redzat, ka mēs varam ieraudzīt, ja es koncentrējos uz informācijas pratību, tad
es varu informācijas pratību trenēt un dot skolēnam atbalstu ļoti dažādos uzdevumos. Savukārt, ja es šobrīd esmu nolēmis kopā ar savu kolēģi, kurš māca politiku un tiesības, strādā tieši uz gadījumu analīzi, un es kolēģim saku, es sāku ar gadījumu analīzi, tad es redzu, ka gadījumu analīze lieliski, es varu izmantot intelektuālā kapitāla otrajā uzdevumā, un pēc tam es jau varu iet dziļāk, skatoties uz trešo uzdevumu, kur ir gan piedāvāta gadījumu analīze, gan argumentēšana. Es paskatīšos, lai es neesmu kaut ko ļoti, ļoti svarīgu aizmirsus. Un kas tad ir pats būtiskākais atgriežoties atpakaļ? Man noteikti jānosauc līdzautoru vārdi un ekspertu vārdi. Un patiešām es noliecu galvu tādu fantastisku cilvēku priekšā kā Mihails Siņīcins, kur grāmatas pieņem zilo grāmatiņu jūs izmantojat nu, gandrīz visi. Tagad tikai būs jaunākā versijā. Mums ir fantastisks eksperts. Es teiktu līdzautors, bet es pieņemu, ka viņai varbūt nepatiktu šis vārds Veronika Bikse, profesora Veronika Bikse. Mums ir fantastisks eksperts. Jā, es nevaru tagad laikam kļūdīties, jo Sandra Falks sēž šeit pat, un viņa teiks, es nekāds līdzautors neesmu, es gribu, lai man sauc par ekspertu. Bet līdz ar to jūs skatoties uz šiem tekstiem, domājot par to, ka šos tekstus ir analizējuši cilvēki ekonomikas eksperti, zinātāji, tos precizējuši un uzlabojuši. Protams, saskaņā ar Latvijas bankas speciālistiem, kuri pār visu to turēja vislielāko rūpi. Protams, mūs visi saved kopā. Mums visiem zināma Antra, un tāpēc, Antra, milzīgs paldies tev par to, ko tu dari, un Antra vēl turpina turēt šo rūpi, un kā jūs jau varat izlasīt šajā vietnē, ka materiāli nemitīgi tiek papildināti. Ko jūs kā skolotāji varat darīt, izmantojot materiālus, ko jums jau nodrošina? Neapšaubām padziļinātais kurs ņem vēl klīdzi sev arī tādu lietu kā valsts pārbaudas darbu. Tad mums ir saistoši ne tikai mācību priekšmetu programma, mums ir saistoši arī valsts pārbaudas darbs, paraugs, programma. Un līdz ar to mēs, lasot valsts pārbaudas darbu programmu, redzam, ka šajā darbā mums izvirzās trīs aspekti, par kuriem mums kā skolotājiem ir jādomā. Tas ir jau iepriekš pieminētais sasniedzamo rezultātu veids. Tad trenējot ar zināšanām un izpratni saistītus sasniedzamos rezultātus, tad es zinu, ka tos pārbaudīs arī valsts pārbaudas darbā, kā skolēnam tas ir veicies jau pieminētos satura moduļus, kurus jūs ieraudzījāt tēmu sadalījumā, un izziņas darbības līmeni, jeb iespēja iedot skolēnam katru nākamo uzdevumu ar padziļinājumu, tad arī šo te materiālu nodrošina padziļinātā kursā manā ekonomika. Kad tas notiek? Lai mēs varētu palīdzēt skolēnam, viņam ir jāierauga, ko tad mēs no viņa sagaidām. Katrs uzdevums, ko mēs viņam piedāvājam, viņam jāierauga, kāds tad būtu ideālais risinājums. Un zinot formatīvās vērtēšanas nozīmi, zinot to, cik liela nozīme ir snieguma līmeņa aprakstiem, lai soli pa solītim mēs varētu vest skolēnu tajā uzdevuma virzienā, uz kuru mēs esam iecerējuši, lai viņš veidot šo izpratni, katram uzdevumam tiek piedāvāts arī snieguma līmeņa apraksts, kurš ir veidots precīzi uz konkrētu uzdevumu. Iespējams, vēl ērtāks būtu vispārīgs snieguma līmeņa apraksts. Šīta materiāla līdzautora veidotāja nolēma, ka skolotājiem atbalstošāk būs ir uzdevums. Uzdevums ir gan apjomīgs. Uzdevuma sākumā tiek piedāvāts, kā tad izskatīsies labākais iespējamais variants, kad skolēns šo konkrēto uzdevumu būs paveicis. Tas iedod iespēju gan parādīt skolēnam, kurā brīdī un kādā situācijā tu esi, un iedod iespēju skolēnam uzlabot šo veikumu. Tad jau pieminētās divu tematu, katrā no tiem plus mīnus 40 stundas, tiek piedāvāts šajos materiālos.
Kas ir svarīgi? Svarīgi, ka vēl ar vienu tieši tāpat, kā jūs strādājāt visticamāk jau pagājušajā gadā, tiek ir noslēptie tad skolotājiem paredzētie materiāli un ir materiāli, kur ir pieejami arī skolēnam. Tad šis te konkrētais slaids ir paņemts no skolotājiem dovātā tātad slēptās sadaļas un katrs no šiem tematiem ir sadalīts sešos atsevišķos blokos. Saucam to par blokiem, saucam tās par temata vienumiem, kādu jums katram tie labāk patīk. Tad katrs no šiem blokiem sākas ar jautājumu, izteikts kā jautājums, uz kuru mēs bloka ietvaros meklējam atbildes. Tad katrā no šiem blokiem tiek piedāvāts teorētisks info un atbildes tiek meklētas ar dažāda veida, kā jūs jau redzējāt, uzdevumiem. Visas sadaļas sastāv no, tad katrā no šiem blokiem ir tādus pieci lieli aspekti, un par katru no tiem pavisam nedaudz. Tad uzdevumi, daudzveidīgi, apjomīgi, padziļinātam kursam domāt, ar atšķirīgiem solo līmeņiem, vairāk nekā jūs varat izmantot. Un šeit varbūt ir izaicinājums, ja mani skolēni jau ir gatavi tam padziļinātākajiem līmenim. Man tomēr kā skolotājam ir jāizlasa visu uzdevumu, pirms es piedāvāju. Savukārt, ja mans skolēns šodien tikai sāk, tad es piedāvāju un izvēlos tad pirmo uzdevumu. Tad uzdevumi ir vairāk nekā jūs varat noklāt stundās. Protams, tas prasa jūsu papildus ieguldījumu, lai ar šiem uzdevumiem iepazītos. Tieši tāpat darba lapas, tieši tāpat daudzveidīgas aktivitātes. Nākamais metodiskie ieteikumi ir, protams, līdzautoru redzējums. Šis nav vadlīnijas, šie nav MK noteikumi. Līdzautori jums iesaka, kā mēs darītu šādi. Tāpat arī dažādi sumatīvo vērtējumu paraugi, ierosinājumi, vairāk akcentējot tieši piektajam tematam vajadzīgo, lai aktualizētu problēmu risināšanu un tādā veidā skolēnu saistus jau līdz sabiedrībā nozīmīgu problēmu risināšanai. Un vēl citi ieteikumi. Paskatoties tieši jau uz šo kursu precīzi, es pieļauju, ka jūs arī jūtaties, jau, mēs jau šo esam redzējuši, tad materiāli tiek veidoti ļoti, ļoti precīzi tam, kā tas bija iepriekš. Tad ir lielais temats, šajā gadījumā 5 vai 6 bloki, un temata sākumā lielais no standarta, tad no ministru kabineta noteikumiem, paņemtais kompleksais sasniedzamais rezultāts, uz kuru aizved konkrētie apakštemati. Bet katra apakštemata sākumā ir atbalsts cik vienam skolotājam, veidojot tematisko plānu, gan precīzi nodefinējot sasniedzamos rezultātus. Tad, ja man ir jāsāk plānot temats, es vēru vaļā mana ekonomika, es skatos sasniedzamos rezultātus, ja es piekrītu tam, ka tas manam skolēnam ir aktuāli, es to varu viens pret viens paņemt un ar dotajiem uzdevumiem šo sasniedzamo rezultātu arī sasniegt. Bet es pieņemu, es aiziešu tālāk un pēc tam atgriezīšos atpakaļ, es pieņemu, ka daudzs jūs teiktu tā, paklau, man tur tajā optimālajā līmenī gāja pavisam traki, es secināju, ka mans skolēns ekonomikas jautājumos nezina neko, un patiesībā mēs strādājām ar 7. 9. Klases tēmām. Es runāju ar jums, nu, tāda ir vismaz mana pieredze. Tad situācija bija tāda, ko tagad darīt, mēs nemaz līdz optimālā kursa tādam sasniedzamo rezultātu līmenim, tā īsti netikām. Un atkal šī vieta, manuprāt, ir lieliska ar to, ka mēs varam navigēt šajos pašos jautājumos uz 7. 9. Klasi un skolēniem dot uzdevumu ar to iepazīties iespējams pirms stundas. Mēs varam izmantot šos uzdevumus, lai palīdzētu atbalstīt arī stundas laikā, iedodot diferencētu pieeju. Un tādī pašā laikā, ja es esmu skolotāja optimālā līmenī, bet man klasē sēž 3
izcilnieki, kuri saka, šis viss jau man sen ir skaidrs, tad es varu vērt vaļā padziļināto kursu un teikt, ka dotajā brīdī tev ir lieliska iespēja izpētīt, kas tad šajā aktualitātē tiek piedāvāts padziļinātā kursā, līdz ar to navigācijas iespējas neierobežotas. Jā, diemžēl mēs nevaram, un Latvijas Bankas naudas skola ar līdzautoriem nevar piedāvāt katram skolēnam savu versiju, bet tajā brīdī, ja jūs runājat par diferenciāciju, materiālu izvēle ir iespaidīga. Atgriežoties atpakaļ, lai izveidot vēl tādu reklāmu, Gatis Šļūka, saprotu, Latvijas Bankas galvenais karikatūrists, pieslēdzies ir arī šiem pasākumam, līdz ar to ļoti veiksmīgas autora karikatūras, gan diskusija ierosināšanai, es teiktu arī lielisks sāķis sākot tematu, gan citādi izmantojams. Pavisam, pavisam nedaudz vēl par uzdevumu veidiem. Šajā slaidā jūs redzat tādu sasniedzamo rezultātu grupu kā informācijas pratību. Tad informācijas pratība, tas nozīmē, ka skolēns ne tikai māk atlasīt informāciju, sākot jau ar to, ka sameklēt, bet arī to interpretēt. Un informācija tie ir dažādi veidi. Tad šajā gadījumā tie ir gan tiek piedāvāti veiksmīgi statistikas dati grafikos, gan arī informācija no konkrētiem ekonomistu pētījumiem, pēc kuriem tad seko atkal konkrēts uzdevums, ar kuru palīdzību mēs nonākam līdz definētajam sasniedzamam rezultātam. Un vēl viens reklāmas laidiņš par sasniedzamo rezultātu grupu ekonomiskā modelēšana, tad skolēns jau apzinot konkrēts ekonomiskos modeļus, kā tad konkrētā situācijā skolēnam ieraudzīt, attiecīgo ekonomisko modelu, ko izmantot, kā tad atspoguļot šo situāciju modelī, lai varētu prognozēt rezultātus. Un pavisam pēdējais, vēl viens reklāmas, bet tiešām, manuprāt, ļoti veiksmīgs pienesums šiem te materiāliem ir pielikumi, bagātie pielikumi, kurus mēs varam izmantot sev, savai profesionālai pilnveidei, savai izaugsmai, lai būtu zinošāki un mums nebūtu jāmeklē vēl papildus resursi, lai es kā skolotājs, strādājot ar skolēniem, zinātu vairāk un varētu viņiem iedot vēl vairāk. Tas arī viss, es ceru, ka bija iekļāvos laikā. Paldies! Paldies.